Re, viss ēters ir te! Jau dzirdējām, hospitalizēto Covid pacientu skaits rūk, bet mediķi uzsver, ka par situācijas uzlabošanos slimnīcās ir pāragri spriest un viss var arī strauji mainīties. Tam gatavi arī mediķi Jēkabpilī. Par situāciju tur un arī Covid-19 pieredzes stāstu turpinājumā. Paaugstināta temperatūra, klepus, iesnas, ožas zudums un milzīgs bezspēks. Tā savās sajūtās ar RTV ziņām dalās Jēkabpiliete Sandra, kur inficējās no ar Covid-19 saslimušā vīra. Drīz jau varēšu saņemt pārslimošanas certifikātu, bet darbā es vēl neesmu atpakaļ, jo es nejūtos vēl labi. Ir klepus, kurš nepāriet, nespēks. Tas emocionālais fons man arī ir tāds, ka diemžēl cīņu ar Covidu neizturēja mans vīrs. Mana pieredze ļoti sāpīga, un es nekad nebiju domājusi, ka manu ģimeni tas skars tik ļoti tiešā veidā. Tuvā mīļā cilvēka vairs nav. Katram pašam jāizdara secinājumi par to, cik tas ir smagi, jo tā doma, varbūt es saslimšu viegli, varbūt tas nekas nebūs. Es tagad varu pateikt no savas pieredzes, ka ļoti kļūdaina domāšana. Sandra atklāja, ka sāpīgi ir ne tikai vīra zaudēšana, bet arī fakts, ka esot slima, viņa nedrīkstē ierasties bērēs. Tu nevari atvadīties no tuvinieka, jo tev vienkārši tev ir Covids. Es vienkārši sēdēju mājās, iededzu svecīti, zināju, cikos ir bērēs un domāju par viņu tajā laikā, bet es nevarēju būt klāt. Viņas vīrs nedēļu ārstējās mājās, taču trīs dienas Jēkabpils reģionālajā slimnīcā, kurā Covid-19 pacientiem domāto gultas vietu noslodze ilgstoši bijusi tuvu maksimumam, un vien pēdējās dienās situācija nedaudz uzlabojusies. Mums ir joprojām 58 vidēji smagu pacientu gultas un 9 smagu pacientu gultas. Šobrīd pacientu skaits ir mazliet mazāks, un tie ir kopumā 40 pacienti. No tiem 32 ir vidēji smagi, un 8 ir smagi pacienti, kas atrodas reanimācijas nodaļā. Jēkabpilī Covid nodaļa ir jau gadu. Ārsti ir pārguruši no lielās slodzes un galvenokārt no sabiedrības nicinošās attieksmes. Tāpēc visi kameras priekšā runāt atsakās. Vēl joprojām ir šī te iedzīvotāja kategorija, kura ir, nu teiksim, agresīvi noskaņotā, un arī ir gadījumi, kad pie poliklīnikas draud. Es gribētu sagaidīt no visas sabiedrības šo te lojalitāti pret medicīnas personālu, kuri ir spējuši pakalpojumu sniegt uz savu iniciatīvu, pārrakšanu un arī virsstundām, kad šie te ārsti ir strādājuši vairākas slodzes pēc kārtas. Viņi jau neietam sabiedrībā un neko negatīvu nesaka. Lai atslogotu mediķus, šobrīd slimnīcā strādā arī 2 brīvprātīgie, kā arī 4 ģimenes ārstu rezidenti. Jāpiebilst, ka, lai arī šobrīd situācija ir nedaudz uzlabojusies, pirms brīža mirušo skaits bija tik liels, ka tika pieņemts Jēkabpils domes lēmums nodot slimnīcas rīcībā arī pilsētas kapliču kā bezmaksas pakalpojumu. Līdz šim tas vēl nav izmantots, taču slimnīcas direktora uzsver, ka ir jābūt tam gataviem. Ramons Zariņa, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.